arī Latvijas Universitātes Socioloģijas un Filozofijas institūta pētnieks. Labvakar! Bet pirms mēs sākam sarunu, es aicināšu visus skatītājus aktīvi iesaistīties diskusijā un komentēt un uzdot jautājumus, un vislabāk to, visārtāk to ir izdarīt Facebook Singurama kultūras profilā. Pirmais jautājums par padomi laika arhitektūras atstāto mantojumu un vērtību. Mēs šķiet, vismaz publiskajā telpā, iespējams, ka speciālistu starpā tas notiek regulāri, bet publiskajā telpā tas tā vērojams no reizes uz reizi, no gadījuma uz gadījuma, kad ir jāizlem kādas konkrētas ēkas liktenis, tā bija ar okupācijas muzeju, tagad verdiktu gaida nojaukt vai nenojaukt centrāla komiteja ēka Elizabetes ielā. Astrakungs, kas ir traucējis šo gadu 30 gadu laikā kopš neatkarības atgūšanas veikt tādu visapjomīgu, visaptverošu inventarizāciju, lai nošķirtu? Tas ir vērtība, tas nav, tas ir pieminekļa statusa vērts objekts, tas nav, vai tas ir kaut kādi objektīvi vai iemesli tam? Es domāju, ka traucējis īstenībā nav nekas. Un tas process notiek, jo mēs vienmēr esam teikuši, ka valsts aizsargājamo pieminekļu saraksts nav kaut kas sastindzis. Tas katru gadu papildinās, attīstās un šobrīd mēs, nu kā Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, esam tāda ļoti apjomīga uzdevuma priekšā. Tas nozīmē, ka mums ir jāpārskata visi vairāk kā 9000 Latvijā, valsts aizsardzībā esošie kultūras pieminekļi. Tas ir saistīts ar izmaiņām arī likumā par kultūras pieminekļu aizsardzību. Kā mēs zinām, līdz šim aizsardzībā skaitījās bija divas valsts vai vietējās nozīmes. Šobrīd ir ieviest arī tāda kategorija kā reģionālās nozīmes pieminekļi. Un tātad mums viss šis 9000 objektu skaits pakāpeniski tiek pārvērtēts un attiecīgi, protams, arī visā šajā kontekstā tiek vērtēt arī ar vien, es teiktu, varbūt jaunākas izcelsmes objekti. Ja mēs paskatāmies no tā pieminekļa aizsardzības vēsturē, nu, kad vispār Eiropas valstīs sāk pārdomāt par mantojuma aizsardzību, nu es teiktu, tas ir 17. 18. Gadsimts. Protams, arī tad jau lielāko vērību piegrieza, protams, senākiem objektiem, senākiem priekšmetiem, kuri ir nu jau gadsimtu gaitā apliecinājuši savu vērību, vērtību. Un es teiktu, ka nu tas ir tikai pašsaprotami, kad nu šāda tendence, varbūt, ja neskaitot, nu nezinu, kad Krievijas impērijas laiku, kad Baltijas guberņām vajadzēja izvērtēt primāri tos objektus, kurus ir apmeklējis, piemēram, Pēters I vai Aleksandrs I, un tad nu tos mēs tagad aizsargāsim. Ja? Tāds tomēr šis uzstādījums nav, un tātad mēs tomēr cenšamies, protams, sākot ar objektiem, kas ir attiecināmi uz akmens laikmetu, līdz pat visjaunākiem objektiem, vērtēt tā, lai būtu chronoloģiski un tipoloģiski samērīgi šie objekti iekļauti pieminekļu sarakstā. Jā, bet padomju arhitektūras mantojums pirmo reizi, ja nemaldos, atzīts par vērtību tika 2002. Gadā, kad Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes veikta, pārvaldi veica visaptverošu Rīgas vēsturiskā centra kultūra vēsturisko vērtību analīzi. Un tad pirmo reizi kā saglabājuma vērtība radzīta padomju laika arhitektūra. Bet tas attiec Rīgas vēsturisko centru un ne uz visām Latvijas padomju laika būvēm? Tā īsti nav, tāpēc, kad jau 1998. Gadā, kad apstiprināja, nu, es teiktu, pirmo plašāko pēc neatkarības atgūšanas valsts aizsargājamo pieminekļu sarakstu. Sarakstā tika iekļauts gan Dailes teātris, gan, nu teiksim, no padomu laika, no to pašu saukto kolhoznieku namu toreiz arī iekļāva. Un jau tajā laikā, nu tā tad atsevišķi objekti iekļūšo valsts aizsargājamo pieminekļu sarakstā. Un vēl es gribētu uzreiz minēt tādu lietu, kad īsti tas skaits arī 21, tā mēs nevaram domāt un runāt, tāpēc, kad ļoti daudz arī
vēsturiskiem un senākiem objektiem, viņi gal galā arī ir pārveidojušies un ir diezgan daudz padomu laika uzslāņojumu. Nu, kaut vai tāpat, vai lielā ģilde vai daudz citu, kur ir jūtams arī no tāds modernismu iezīmes. Baiba, jūs esat padomju arhitektūras laika ēku apzināšanas entuziaste. Daži jūsu organizācijas virzītie priekšlikumi arī ir tikuši atzīti, akceptēti, piemēram, Ogres degvielas uzpildes stacija. Jūsuprāt, kāpēc šis pieminekļu saraksts padomju laika ir tik īss, vai mums ir vai šīs ēkas nav kvalitatīvas, nav labas, vai arī objektīvi tur ir bijis tik maz īpatsvars vērtīgai arhitektūrai šajā periodā? Par to, kāpēc nav kultūras pieminekļu sarakstā, kāpēc tik īsts pieminekļu saraksts, par to es nevaru atbildēt, jo tā īsti nav mana vai Doko Momo mūsu grupas kompetence. Iekļaut šīs ēkas sarakstos. Un katrā ziņā tātad Doko Momo mūsu grupa, kas sastāv no galvenokārt no pētniekiem, arhitektūras pētniekiem un arī universitātes arhitektūras fakultātes mācību spēkiem lielākoties, ja, uzskata, ka, protams, padomju laika arhitektūra ļoti daudz objektu ir lielas vērtības un darbs visu laiku pie šo vērtību apzināšanas mūsu grupas ietvaros notiek. Bet mēs neesam kā, nu, teiksim, institūcija, kas to var šo statusu, mantojuma statusu piešķirt, ja, bet mums ir pilnīgi skaidrs, ka šis mantojums ir vērtība. Un mēs pat brīnamies, kāpēc ir šādas diskusijas, vai ir vai nav vērtība, jo, piemēram, mēs tagad diskutējam, ja, par to, vai padomju laika arhitektūra ir vērtība. Mēs sabiedrībā nekur arī nediskutējam, vai padomju laikā radītā mūzika, māksla ir vērtība, ja. Bet arhitektūra, kāpēc viņi ir iegājusi tādā plauktiņā, ir vai nav vērtība. Šie pārvērtējumi notiek. Jā, bet viņi ir, bet teiksim, Džemas Kulmas darbi, ja, padomju laikos radītie, viņi nav pēkšņi mazāk vērtīgi, ja, vai kas. Tāpēc īstenībā es domāju, ka turpat liek ir diskusija, vai ir vērtība. Jautājums ir, kāpēc pat līdz šim tas nav noticis. Tas īstenībā ir tāds sabiedrības attīstības process un sabiedrība lēnāk vai ātrāk līdz tam nonāktu. Protams, ir šis E2 situācija, kas notrigerēja šo jautājumu pacelšanos, un mēs kā Doko Momo teiksim, grupa, mēs esam ļoti īstenībā priecīgi, ja, kad ir šīs te situācijas sāsinājums, kad arī sabiedrībā plašāk tiek diskutēts un arī apskatīts šīs arī padomju laika vērtības. Tas ir tikai laika jautājums. Kromberga kungs, jūsu žilbinošā karjera aizsākās padomju gados. Un kā jūs raugāties uz šī perioda arhitektūru kā uz vērtību? Vai tur tomēr ir jāizvērtē, jāšķiro katras gadījumas, jāvērtē individuāli, šaurākā, plašākā lokā, vai ir jāšķiro? Es esmu laikam par to rūpīgu izvērtēšanu. Es drīzāk teiktu, ka katras gadījumas būtu rūpīgi jāizvērtē, jāapsver, un tad jāpieņem lēmumus, vai viņi ierakstīt listē vai neierakstīt, jo droši vien, ka nav tā, ka pilnīgi viss, kas tajā laikā tika darīts, ir nu, ar kaut kādu ļoti lielu vērtību. Jo tā ierakstīšana pieminekļu listē nozīmē, ka mēs visi, jūs, es, visi sabiedrības dalībnieki, par to mazliet maksā naudu, jo viņi tiek uzturēti no nodokļu maksātāju līdzekļiem, respektīvi notiek dažādi nodokļu atvieglojumi un tam līdzīgas lietas. Tātad šī te ierakstīšana listē nozīmē to, ka mēs visa sabiedrība atzīstam, ka tas mums ir vajadzīgs nākotnē. Un par to esam gatavi maksāt naudu.
Līdz ar to, es domāju, tā izvērtēšana, kā tāds jēdziens un kā tāda darbība šitajos gadījumos, nu, kā teikt, nevarētu izpalikt. Un tas būtu rūpīgi jādara. Vai jūs esat, piemēram, gatavs pārvērtēt pats savu atstāto mantojumu? Absolūti, absolūti gatavs. Un, vai jūs varat pateikt, ko jūs uzskatāt par vairāk vai maz, nu, respektīvi, visvērtīgākais no tā perioda darbiem un, un tāds, kuras, nu... Vai jūs man uzdodat neērti jautājumu? Es laikam tā nevarēšu atbildēt, bet es zinu, ka esmu pa daudz, ko esmu diezgan bēdīgs par to, kas ir izdarīts. Un nedomāju, ka tas būtu, teiksim, kļaujams kādās listēs. Ne tāpēc, kad arhitektiem bija sliktas domas, viņiem bija domas, manuprāt, arī tajā laikā un visos laikos mēs jau esam tādi cilvēki, kuri nāk ar labām domām. Un mūsu darbs ir orientēts uz, uz to, ka mēs cilvēkiem līdzam, palīdzam darīt to, ko viņi vēlās, būvēt viņu mājas un tā tālāk mājokļus un vidi veidot. Un tās vienmēr ir pozitīvas domas, tur nav nekad nekāda vēlēšanās kaut ko ļaunu nodarīt kādam. Bet ir dažādi apstākļi, kas to dara. Un, teiksim, tur tajos laikos bija varbūt virkni dažādi ietekmju, kas tās lietas padara vēl vairāk nepieciešams izvērtēt. Nu, piemēram, politiskās ietekmes, kas bija tā laika nu, ideoloģijas ietekmes uz arhitektūru, pilsētbūniecību, pilsētu attīstību, gal galā uz māju būvēšanas kvalitāti. Ja? Tātad viss šīs lietas nu, kaut kādā mērā ir ietekmējuši tos produktus, tos, tos darbus, kas ir darīti tajā laikā ar vislabākajām domām. Un, piemēram, man bija tā iespēja jaunībā piedalīties pie, pie lieliem dažādiem pilsētu plānošanas un pilsētu būvniecības objektiem, teiksim, kaut kādiem tur mikrorajoniem, vai pat dažu pilsētu attīstību, kaut kur tur Krievijā, piemēram, Baikāla Amūra maģistrālē kaut kad, ja, kas bija, kas jauna vecāka cilvēka to zina, kas tas ir tāds. Tā kā, nu, nu tā ir tāda, tā situācija bija ļoti īpaša, un es domāju, ka tur pat tādām kaut kādām pieminekļu lietām, jeb rakstīšanām listē, būtu ļoti rūpīgi jāizsver tas jautājums. Lukševits kungs, jūs pārstāvat jaunāku arhitektu paaudzi un jūs iestājieties aktīvi par to, ka jau pieminētā Kompertajie sēka ir jāsaglabā. Jā, protams. Jūs savulaik iestājāties arī par to, lai netiktu atbalstīt Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes iniciatīvu iekļaut vidi degradējošu objektu sarakstā Zemkopības ministrijas sēku. Vai jūs prāt ir jāsaglabā viss, lai viņš, jo šī zemko, viens no pamatojumiem, ko kultūras mantojuma pārvalde toreiz kā argumentēja, bija tas, ka šī augstceltne aizsēdz daudz lielāku vērtību, jo UNESCO kultūras mantojuma iekļaut to vecrīgu siluetu. Kā jūs prāt ir šī padomju arhitektūra jāvērtē vai jāsaglabā viss? Restīvi, arhitektūra ir kultūras sastāvdaļa. Ar to mums būtu jārēķinās un to būtu visiem jāpieņem arī mūsu kultūras ministrija, kas šo ir aizmirsusi tieši Elzbietas ielas gadījumā. Un arhitektūra kā kultūras sastāvdaļa, viņa ir neatdalāma no, no tās kultūras, no savu laikmetu kultūras, un viņa ir tās kultūras fiziskais ietvars, varētu tā teikt. Un ja mēs mēģinām cenzēt kādu laikmetu kultūras vienu daļu, mēs cenzējam to kultūru kopumā. Kaut ko jaucot nost vai kaut ko nosiltinot un kaut ko nu, degradējot šī laika būves, mēs neatstājam nākamām paaudzēm to iespēju redzēt to labāko, kas nu mums ir palicis. Protams, arī šajā laikā, kā visos laikos un sevišķi tajā pēckara modernismu laikā, lielākā daļa bija vienkārši būvniecība. Tu nevar runāt par arhitektūru. Pārsvarā viss dzīvojamais fonds, tā ir vienkārši būvniecība. Mēs zinām, kāpēc nu, bija sociālās programmas, bija vajadzīgi daudz dzīvokļu, un tā arhitektūra ir, gribam, mēs vai negribam, ir tajos atsevišķos kultūras vai publiski pieejamos objektos, nu, kuri arī kaut kādā veidā atšķīrās. Es uzreiz gribētu turpināt par to iepriekšējo jautājumu, par to kultūras mantojumu, par to piemineklu sarakstu. Es pilnīgi noteikti uzskatu, ka ir vajadzīga proaktīva rīcība tieši no arhitektiem, jo arhitekti vienīgie, kur saprot to arhitektūru, vai, nu, kādas ir tās vērtības, un sabiedrība ir jāizglīto, ir jāstāsta par to, kāpēc konkrētā ēka ir, ir izcila, kāpēc viņa ir tik svarīga no tā laika, kā kaut kāds tā laika simbols vai turpinājums. Un,
Un tā proaktīvā rīcība, piemēram, izpaužās tajā, ka 2014. Gadā arhitektu birojas NRJ gatavoja Latvijas ekspozīciju Venecijas arhitektūras biennālē. Un tā ekspozīcija bija, saucās Ambritena neuzrakstītā grāmata par pēckaru Latvijas modernismu arhitektūru. Pēc šīs visas izstādes mēs 11 objektiem sagatavojām pieteikumus, 11 objektiem, un iesniedzām Valsts kultūras pieminiekļu aizsardzības inspekcijā tajā laikā iesniegumus ar lūgumu izskatīt un iekļaut pieminiekļu sarakstā. 6 no šiem objektiem ir pieminiekļi šobrīd. Vairāk vai mazāk ar mūsu palīdzību, bet viņi ir pieminiekļi. Restīvi, arī šajā brīdī, augustā, mēs savācām domu biedrus un iesniedzām pieminekļiem prasību par iekļaut Elizabetes ielas sēku 2 pieminekļu sarakstā, jo mūsuprāt, šī tā 1974. Gadā būvētā ēka, Vilciņš Ūdris, Gunārs Asaris, kā tā laika pilsētas arhitekts Antons Staņislavskis un Alberts Vecsīlis ar visiem akustiskajiem grieztiem, mūsuprāt, tas ir izcils pēckara modernismu arhitektūras piemineklis, ļoti autentiski, labi saglabājies. Es varu turpināt par šo? Par kompartijas mājas gribēju maz drusciņu vēlāk vēl parunāt. Bet es labprāt parunātu vēl par to. Labi, bet es ne tikai par kompartijas māju gribu parunāt. Tas, kas ir, es gribētu sarunā iesaistīt arī mūsu attālinātos viesus un jautājums Ingai. Šāda 30 gadu laikā, tomēr vēl procesā esoša inventarizācija, apzinoties padomju laika mantojumu, vai tur ir kaut kādi valtāmi pārmetumi kultūra politikas veidotājiem, vai tas process ir adekvāts, vai tomēr varēja būt kaut kāda lielāka interese no kultūras ministrijas, no institūcijām, kas lem par budžetiem, mantojumu pārvaldē, piemēram? Es saprotu, Gunta, ka tu to man jautāji, ja? Jā. Tas, protams, ir ļoti plašs jautājums, un es varu atbildēt, teiksim, tās savas kompetences ietvaros, cik no strādājot ar mākslu un ar kultūru plašāk. Es varu pateikt tā tīri psiholoģiski, jo man liekas, ka laikmats, kurā mēs dzīvojam, pat noslēdzās. Mēs visu laiku veidojam attiecības, jā, ar padomu laiku, un 90. Gados tās attiecības bija skarbas un naidīgas, un pamazām viņas iegūl kaut kādus tādus inteliģentākus apveidus. Un šobrīd mēs esam ar punktā, kad mēs varētu objektīvāk skatīties uz padomu laiku. Jo, manuprāt, ēkas noteikti un nekādā veidā nav vainīgas pie tā, ko konkrēts represīvs ideoloģisks mehānisms nodarīja sabiedrībai. Ja, kaut kādā konkrētā laikā. Tas, manuprāt, ir pirmkārt. Otrkārt, arhitekti saka, ka tikai viņi saprot ēkas un ēku formas. Es gribētu piebilst arī, ka mākslas pasaules cilvēki ļoti labi saprot formu, lasa formu, un tas ir iemesls, kāpēc es strādāju dubultu stacijā un uzskatu, ka tā ir lieliska vieta izstāžu zālē, jo tā ir ļoti labi veidota ēka, ļoti lieliskā formā, gan no fasādes viedokļa, gan arī lai eksponētu mākslu. Un es domāju, ka tie psiholoģiskie aspekti ir jāpārvar un ļoti skaidri jāsaprot, kur beidzas ideoloģija, kas veidoja konkrētu vēstures posmu, vai šī ēka ir vainīga pie tā, un vai mēs spējam par to runāt mūsdienu valodā. Līdz ar to tad jautājums Kašparam. Vispirms gribēju citēt vācu arhitektu Meinhardu von Gerkānu, kurš ir teicis, ka arhitektūra nav drēbju mode, kas mainās tik rudeni un pavasari. Īsākais periods ir 50 gadu. Vai mēs, Kaspar, sabiedrība kopumā spējam jau objektīvi analizēt, vērtēt šo padomu periodu atstāto mantojumu, ja tomēr jāpaiet ilgākam laikam? Kas mūs traucēja to darīt? Tas bija jautājums man, jā. Cik sapratu. Jā, es tā slikti dzirdu. Te pirmkārt jāatzīt, es tad mārās paaudzes, un piemēram šeit to, ko mēs varētu nosaukt par atmodas laika paaudzi, viss tas, kas saistījās ar
padomju laiku, ja, kā arī bija stigmatizēts, tas bija ļoti negatīvs. Un faktiski uz visu padomju laika kultūru kā tādu mēs skatījāmies ļoti, ļoti ar lielām aizdomām. Ja šodien paskatāmies, ja, tad arhitektūra nav vienīgais, ja, šis tas stigmatizētais kultūras fenomens, ja, Latvijā. Un ja es tā padomāju, tad nu, vienīgais, ko es varu, nu, kas mums salīdz Latvijas kultūras, ja, tas ir kino, ko mēs skatāmies, neskapēc bieži vien atslēdzot šos te savus kritiskos receptorus, ja, gan otru lieta, ja varbūt ir, nu, nezinu, Raimond, visu pārējo, ja mēs pavēršam un paskatām zem tādas ļoti lielas pašcenzūras prizmas, neņemot vērā to, ka, nu, teiksim, tāds bija, kā cilvēki mēģināja izpausties dažādi, atšķirībā no, nu, teiksim, dzejas, kuru mēs varam saglabāt, mēs šodien pareizos labos dzēgoļus un aizmirst to, ko viņš rakstīja par padomu varu kolhozu un Ļeņinu, ja? Bet, nu, teiksim, tas mums saglabās. Atšķirībā, teiksim, arhitektūrā ir tas, ka, ja, ja mēs nu, no, nolēmjam nojaukt tādu vai šādu padomu arhitektūras pieminekli, ja, zūtībā, nebūtībā. Tāpēc man tik tiešām ir jāizsaka varbūt liels apbrīns un par šo te grūto darbu, ja, cilvēkiem, kuriem ir pienākums un arī atbildība par to, kur izvērtē, kuri tad ir šie te pieminekļi, kuri ir jāsaglabā un kuri nav jāsaglabā. Vēl teiksim, mēs varētu teikt, Kāršanas paudze, ja mēs skatāmies tā vairāk filozofiskā jau plaknē, ja, šī te stigmatizācija zūd un interese par padomju laiku, viņa pat, zinā, pieaug ne tikai Latvijā, bet arī mēs to varam skatīties, teiksim, ārzemēs, ja, kur bieži vien šie te padomju laika arhitektūras pieminekļi, gan Karabāzes, ja pat citas dīvai nebūtu, ja kļūst par saudabīgiem turisma objektiem, ja, tas ir vēl viens stāsts, ja, ka arhitektūra tikai, ka arhitektūrai ir arī sava laika, teiksim, sadzīviskā puse, ir sava laika, teiksim, prezentiskās funkcijas, ja, ko viņi mēģināja parādīt, nu, un tāpat arī funkcionālā. Viņas nedrīkstētu mainīt, vai viņas nebūtu aizskaramas, un, piemēram, es nezinu, tagad kādu ēku pasludināt par, nu, neaizskaramu, kā mums bieži vien tas gadās, ja, šodien. Nu, es teiktu, ka arī varbūt ir ļoti liels pārspīlējums, un, ja mēs skatāmies tādā ilgākā laika periodā, nu, es nezinu, mēs paskatāmies kaut vai uz Rīgas baznīcām, ja, tad, teiksim, sāktas viņas saltas ir Romo, Romanismu stilāk ir pabeigtas šajā te gotiskajā stilā, jā, un tornis rezultātā uzliks vispārībā barokals, un to mēs uztveram kā tādu vienotu arhitektonisku veidu. Ar padomu laika celtnēm, tāpat kā ar visām citām celtnēm, jā, ir tieši šis te pats stāsts. Ir tik tieši šām jāizvērtē, kuri tie pieminē, un mēs ar to pakļaut šādām te izmaiņām. Bet kāpēc tās diskusijas sabiedrībā par katru šo ēku, kas tiek apspriest un vērtēt, ir tik radikāli atšķirīgi viedokļi no nojaukt līdz neaizskart un saglabāt? Es domāju, ka tas ir tādēļ, ka lielākā daļa, ja, šo te, kurā, ja, ir šīs te vecākās paaudzes cilvēki, ja, kuriem tik tiešām šī te kultūras joma vēl joprojām stigmatizēta. Labi, paldies. Nākamais jautājums, tad realitāte ir tāda, ka šo 30 gadu laikā mēs esam pazaudējuši realitātei pilsētu vidē, oriģinālos vaibstus uz daudzām padomju laikā, kā Viesnīca Latvija, centrālā dzelzceļa stacija,
un tā varētu turpināt kinoteātris Pionieris, kinoteātris Spartaks. Vai tas ir dabisks lietu plūdums laikā, jeb tomēr kaut kas ir nav bijis tā sabiedrības vai institūcija kontrole, lai nosargātu, vai ir bijusi tad pakļaušanās tam pasūtītājam viņa naudas makam un līdz ar to arī izpratnēji reizēm visai pieticīgai par arhitektūras vērtībām. Kā jums liekas, Suldi? Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas notiek tikai tāpēc, ka mums vēl joprojām nav tāda vispārēja pētījuma par pēckara modernismu arhitektūru Latvijā, un līdz ar to mums arī nav kritēriju izstrādāt, pēc kuriem vērtēt šo arhitektūru, pēc kuriem mēs varētu noteikt, kas ir vērtīgs, kuras detaļas tiešām vērtīgas, kuras drīkst kaut kādā veidā mainīt, bet kuras pilnīgi noteikti ir jāatstāj tādā stadijā, kādas viņas ir. Un neesot šīm vērtībām, mēs viņus tā kā viesnīca Latviju iedērbjam metalīti, un viņu vairs nav nosakām, kura laika objekts tas ir. Bet, nu, restīvi, ir vajadzīgs šis pētījums, ir vajadzīgs šie kritēriji, jo pretējā gadījumā tā situācija ir tāda, ka manas ļoti cienītās Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes eksperti savus slēdzienus balsta uz iepriekšējā gadsimta vērtēšanas kritērijiem, jo vienkārši nav izstrādāt šādu kritēriju, lai vērtētu pēckara modernismu arhitektūru. Jo, teiksim, par to pašu Elizabetes ielu, tie pārmetumi, kas izskan, ka ēkas apjoms neiekļaujās tajā pilsētu būvnieciskajā struktūrā, protams, ka viņš neiekļaujās. Modernisms nebija tendēts uz to, lai viņš iekļautos, bet tas ir sava laika arhitektūras nospiedums konkrētā vietā. Un tajā pašā laikā Centrāla komiteja sāka daudz labāk iekļaujas, manuprāt, pilsētu vidē konkrētajā ainavā tajā rajonā, kur tā atrodas, nekā Zemkopības ministrijas augstceltne vai... Jā, gan Nu, nosacīti neiekļaujas. Nu, abūves augstums ir tāds pats kā tajā rajonā, Elizabetes ielas rajonā. Jā, es trus gribēju paturpināt vēl par to argumentāciju, ko diemžēl lieto Nacionālās kultūra mantojuma pārvaldes vadītāji par to, ka nu, ja šo Elizabetes ielas divi ēku mēs tagad kaut ko darīsim ar viņu, tad mēs iegūsim tādu pašu rezultātu kā ar viesnīcu Latviju un arī to sačakarēsim, arī šo te ēku. Man liekas, tas ir no tādas piemēkļu sargāšanas institūcijas pilnīgi nepareizs tāds stāsts visai nu, publikai cilvēkiem, investoriem, ka mēs nevaram šī laika un arhitektūrai saglabāt viņu rekonstruēt tādā veidā, nu, kā tas būtu pienākoši, lai viņa izskatītos tiešām pēc tā laika arhitektūras. Jo citur to var. Lietuvā, ja mēs pastāmies, Viļņā bijušais revolūcijas muzejs, tagad ir mākslas galerija, valsts mākslas galerija. Lietuvas valdība sēž 81. Gada būvē. Ļoti normāli rekonstruēt. Nu, pat ir jauna rekonstruēt komunikācija ministrijas ēks arī tajā pašā Viļņā. Tepat Krievijā, kaut vai Gorkī parkā Maskavā, ir bijušais restorāns gadalaika, ko Rems Kūhās pārtaisīja. Tie piemēri ir, tā ir gribēšanas, uzdrīkstēšanās un varēšanas vaina. Baiba jau pieminēja šo ēku kvalitāti. Tajā laikā būvniecības kvalitāte sevišķi masveida produkcijai bija slikta. Tas, piemēram, Kronbergs jūs arī pārprojektējot preses namu saskārāties, ka nav iespējams saglabāt tā laika vērtības vienkārši tāpēc, ka tas pats arī bija vērojams okupācijas muzejā. Tur apakšā atsedzot tos paneļus, Bēdu ielē? Jūs man tagad jautājat. Jā, es jums jautāju, vai tas ir tas arguments, vai tas kā ir, es domāju, saglabāt par iespēju? Es domāju, ka tas ir viens no argumentiem, bet ir dažādi veidi, kā to var darīt, teiksim. Un man šķiet, ka ir tas apstāklis iestājies, ka varbūt mūsu tā attīstības līmenis un izglītības līmenis varbūt ir pietuvojies tādai izpratnē, ka mēs spējam drusku labāk nekā 90. Gadu sākumā izvērtēt vērtības. Ja? Un tā tad tas, ko tas īsti nozīmē, tas nozīmē to, ka mēs varam labāk saprast tos argumentus, pa ko arī runā Uldis, tos argumentus, kāpēc rīkoties vienā vai otrā veidā. Un tas man šķiet ir pats svarīgākais jautājums, izvērtēt šos argumentus par kādu ceļu, tieši šī konkrētā gadījumā ir jāiet. Un bieži vien tas kvalitātes jautājums ir viens no šiem kritērijiem, argumentiem, ko darīt ar to lietu. Ja?
Bet vai tad tā centrāla komiteja sāka tiešām ir tik sliktā stāvoklī, ka tur... Ja mēs droši vien gribu teikt vienu lietu, vai ne, mēs to galīgo slēdzienu joprojām neesam dabūjuši. Un cik man zināms, 9. Datumā, tas ir pēc divām dienām, būs galu galā tas izvērtējums, jeb tehniskais slēdziens, padziļinātais izgatavots, un tad droši vien kādi varēs novērtēt to, cik tas ir vai nav iespējams izdarīt, nu teiksim, saprātīgi izdarīt. Ja? Es domāju, ka tas ir izdarāms, bet tas ir, tam ir nepieciešama argumenta. Tas nav tāds emocionāls tāds lēmums kaut kāds. Es domāju, tas nav pareizi. Šādas lietas uz emocionāliem lēmumiem balstīt būtu tā kā, nu, man šķiet, nu, nepareizi, jo tā mūsu kvalifikācija un mūsu sabiedrības tā attīstības līmenis un izglītības līmenis, teiksim, ļauj pieņemt, vajadzētu viņam ļaut pieņemt pareizus lēmumus. Tāds, kas visai sabiedrībai ir noderīgi un pareizi, ja? Tas ir viens. Protams, jūs sakat, kvalitāte tajā laikā bija, kad es teicu, es esmu bēdīgs par daudziem darbiem, kas man nācās darīt tajā laikā, tas ir tieši tās kvalitātes dēļ. Ne jau tāpēc, ka mēs slikti domājam, bet tāpēc, ka tas izpildījums bija tāds, kad uz to pusi negribas iet. Vienkārši slikti paliek. Vai jūs varat pateikt kādu konkrētu celtni? Nu, jūs man atkal nostādāt, ne ar tā situāciju. Es varu pateikt, jā. Mēs ar manu meistaru, Modri Ģēlzi un veselu grupu cilvēku, kas toreiz bijām vienā grupā, Zaiga Gaila tur bija un Bisenieku kungs un Paigle Juris un izcils arhitekts un Modris Ģēlzis. Un mēs taisījām Mežciem dzīvojamo rajonu. Ja? Vienu. Tajā laikā likās brīnišķīgu rajonu, brīnišķīgu iespēju ar ļoti mazu lielumu salīdzinoši ar citiem rajoniem. 16 tūkstoši cilvēku mazā teritorijā, apkārt mešs, apkārt infrastruktūras, slimnīcas, bērnu slimnīcas, bērnu dārzi. Viss bija izprojektēts, viss bija izdomāts. Ja? Bet nu, tā kvalitāte, kādā tas tika izdarīts, ne? Tas ir nu, vienkārši nu, nožēlojami, šausmīgi tas ir. Ja? Nu, tajā pašā laikā tas joprojām ir, manuprāt, es atļaušos būt subjektīvi, bet gaumīgākais un pārdomātākais Rīgas mikrorajons. Nu, nezinu, vai viņš varbūt ir pārdomāts, bet viņš ir ļoti slikti uzbūvēts, ja? Un viņš ir tur jau kaklu var nolaust. Tas jau nav, tā jau nav vieta, teiksim, tā nav vide nekāda, ja? Tas ir šausmīgi vienkārši. Man ir kauns par to, bet es neesmu tur vainīgs. Tikmēr padomju laikā celtā dubultu dzelzceļa stacija ir atradusi veidu, kā dzīvi sākt no jauna, piepildīt ar jaunu saturu, ar kļūdama par mākslas staciju. Inga, vai nezinu, šis piemērs būtu izmantojams turpmāk citām līdzīgām ēkām no padomju mantojuma, piešķirot jaunu alpu, jaunu saturu, un vai tas varbūt visām ir iespējams? Jā, šis, manuprāt, ir ļoti labs jautājums, un, teiksim, no manas skatas punktu nākošais būtiskākais ar aiz pieminekļu saglabāšanas. Tas ir jautājums, ko darīt ar šiem pieminekļiem, kā tos izmantot. Un, jā, jo tad, kad es sāku vispār domāt, un ne no, teiksim, pieminekļu saglabāšanas viedokļa, bet drīzāk no resursu, izmantošanas, no jēgpilnas, cienījamas resursu izmantošanas skatu punkta, tad arī radās šī ideja par staciju, jo Latvijā jau šis jautājums par ēkām, par telpām, par resursiem ir svarīgs vienmēr, un kaut vai tāpēc, manuprāt, ir vērts šo padomju arhitektūras mantojumu uzlūkot kā cienījamu, nu, spēlētāji šajā jaunajā situācijā, jaunajā sabiedrībā. Otrs ir, kas man liekas, ka šādā veidā lūkoties uz, teiksim, nu kā, nu dubultu stacija jau ir īpašs gadījums, ja, jo te bija iespējams šo dubultu funkciju ievietot, atstāt reālu staciju, turpināt kā īstu profesionālu izstāžu zāli. Bet, manuprāt, vajag censties atrast šādus modernus risinājumus, kādi nav bijuši nu, arī 20. Gadsimtā, ja, un nekad arī iepriekš. Tā kā es būtu par to,
Bet vēl es Gunta, gribēju piebilst, ka uz to jautājumu par to, kāpēc padomju arhitektūra nu, 90. gados tik ļoti cieta un tika tik ārkārtīgi pārbūvēta, es domāju, tur bija viena liela valsts līmeņa kļūda, ka šīm celtnēm operatīvā veidā, nu, kas nu ir šīs lielākās un būtiskākās, kaut vai kā viesnīca Latvija, viņām netika noteikts juridisks status, jo šīs celtnes nebija privāti īpašums atšķirībā, teiksim, no 19. Gadsimta ja, Rīgas centra, kur sākās šis privatizācijas process un kur gluži dabiski īpašums tika aizsargāts ar to, ka viņam ir kaut kāds īpašnieks. Šeit nebija šo īpašnieku un celtnes vienkārši tika pakļautas nu, tādai diezgan vulgārai pārbūvei. Jā, bet realitāte arī šodien ir tāda, ka, piemēram, cik man zināms, Nacionālās kultūras mantojuma pārvalde ir, Nacionālās kultūras mantojuma pārvalde ir rosinājusi pirms pavisam nesen dažiem gadiem, piemēram, pieminekļu sarakstā iekļaut industriālu objektu Vanšu tiltu un saņēmusi Rīgas domes noraidījumu. Līdzīga situācija ar Baldonis observācijas centru, kuram iebilda pieminekļa statusam īpašnieks izglītības un zinātnes ministrija. Es nezinu, tad kāda ir, vai vispār kaut ko var iesākt, ja ēkas īpašnieks vai objekta īpašnieks vienkārši iebilst. Un kā to cīņu? Ir, ugris šīs Degvēlas uzpalīdz stācijas gadījumā bija pat tiesvedība, ja es pareizi atceros. Jā, ugris. Arī ir tāds objekts iekļauts visiem zināms, kurš diemžēl no šobrīd vēl joprojām ir, ja tā varētu teikt, turpmākās izmantošanas meklējuma ceļos, bet tā ir sēnīte, bijušais restorāns sēnīte, kur arī bija tiesvedība un arī sākotnēji īpašnieki nepiekrita pret šī objekta iekļaušanu tā kā, tas tiešām nav viegls process, ja, jo mums vienmēr ir jārēķinās ar to, kad nu, kādā šajā, ja iekļauj kādu objektu pretēji īpašnieka gribai, ir ļoti iespējama arī nu, tādas, teiksim, tiesvedības iznākuma un arī rezultāts tāds, kad viņam ir kaut kādas zaudējumi jākompensē. Tā kā mēs nedrīkstam, diemžēl, jebkurā situācijā arī aizmirst, nu, lai kā mēs aizmirst šo finansiālo momentu. Un, nu, diemžēl, jā, nu, mūsu kultūras mantojuma nozara nu, nav tik bagāta un atsevišķos gadījumos mēs nevaram rast finansējumu, pieņemsim doma baznīcas pamatu stiprināšanai. Un tāpat laikā mums nu, ir jādomā arī par stipri jaunākiem un varbūt tāpat laikā arī netik kvalitatīvi celtiem objektiem un arī tiešām būtiskākais, manprāt, ir tiešām nu šo objektu un katra individuāla izvērtēšana. Es negribētu piekrist Uldim, kurš teica, ka mēs tā kā pārvaldē strādājam pēc pagājušā gadsimta kritērijiem, ja? Nu katru gadu ar katru jaunu objektu, es gribētu teikt, šie kritēriji attīstās, bet, protams, ir taisnība tādā ziņā, jā, kad no šim modernismam tādi strikti kritēriji un nu, mēs būtu tikai ieinteresēti, droši vien, ja no Dokomomo puses vai tam līdzīgi, nu, arī līdzētu, bet šeit es gribu vēl tomēr atzīmēt to momentu, kad Nu, laikam nevaram mēs tikai balstīties uz to, ko tie jauni arhitekti mums piedāvās un tā tālāk, jo tā pieminekļa izvērtēšana tur bišķi prasās arī nu, tā kā tāda prakse un līdzšinējā pieredze. Nu, viss jau forši, jo nekad mēs nevarēsim panākt to situāciju, kad vai nu, kas ir tiešām, kā jūs jau arī minējāt, ir vai nu mēģināt aizsargāt visu, Vai apmēram nu, izdalīt tikai pašu kaut ko unikālāko un to aizsargāt. Nu, tas nav pareizi ne viens viedoklis, ne otrs viedoklis. Tā patiesība ir kaut kur pa vidam un katrs objekts tiešām ir nopietni jāizvērtē. Jā, es gribētu varbūt paturpināt šo domu, kuru mēs arī Doko Momo savas grupas ietvaros jau esam apsprieduši. Un... Mums ir radies iespējas savā ziņā, kad arī pārvaldei
nav īsti tādas lielas kapacitātes un lielu, teiksim, arī cilvēku resursu tieši šīs izpētes jomā. Un šajā sakarā mēs gribētu arī piedāvāt tieši šo sadarbību, jo Doko Momo grupas biedri ir tātad pētnieki, arhitekti, kuri īstenībā jau kopš 90. Gadu sākuma arī Latvijā strādā pie šīs tēmas. Tas, ka viņi ir aktualizējusies tagad, tas nenozīmē tomēr, ka nav pētījumu. Pētījumi ir, un Doko Momo biedri 90. Gadu sākumā jau sāk braukāt uz šīm starptautiskajām konferencēm, rakstīt zinātniskus darbus. Arī tā skaitā šis unwritten izdevums ir ļoti vērtīgs. Tātad pētījumi ir. Un, teiksim, mēs no savas puses esam pat gatavi un ieinteresēti veidot šo te zinātniskās izpētes sadarbību. Ja teiksim, pārvalde varētu mums pasūtīt kādus pētījumus, mēs esam atvērti sadarbībai. Nu, es teicu, ka mēs arī esam vienmēr atvērti sadarbībai, īpaši ņemot vērā to, ko jūs pareizi minējāt. Jautājumā par kapacitāti es tiešām zinu šobrīd, kā strādā un cik noslogot ir mūsu, piemēram, arhitektūras un mākslas daļa. Tagad ar visiem, gan ar šo BIS sistēmu un visu, kas kad katru dienu apmērāk ienāk izskatīšanai vairāk desmit objektu. Bet Astara kungs, jūs jūtat kultūra politikas tajās kopējās tendencijas gadu desmitiem vai mantojuma saglabāšana ir valsts kultūra politikas prioritāte? Es domāju, kad tomēr ir, neskatoties uz to, jo mēs tomēr nu, pakāpeniski esam, mēs zinām, jā, bija krīzes gada 9. 10. Nu, kad visiem daudz ko nācās zaudēt, nogriez gan finansējumu, gan samazināja štatus, bet nu, tomēr pakāpeniski pieaug, nu šī iespējamā, protams, ka tas ir tikai varbūt neliela nu, daļa piemēram, no nepieciešamā, bet valsts iespējamais atbalsts. Bet, piemēram, simtgadēji, vai nebūtu bijis labāk saglabāt kādu modernismu vai citu, kaut kādu ieguldīt šajās investīt, labi neuzcēla neko jaunu simtgadēji, bet bija dziesmu svētki, bija dažādi pasākumi, tās prioritātes, kā, kas mums ir kultūrā vērtība, kā kaut vai svinēt simtgadi, nu, Nu, tur droši vien katras kultūras jomas pārstāvi varētu domāt nedaudz savādāk, jā, nu mēs varbūt, jā, bet nu mēs nekādā ziņā nevaram taču noliet, kad arī dziesmu svētki ir viena no mūsu, nu tomēr es teiktu, starptautiski atzītām nemateriālām vērtībām un daudz kas cits, tā kā, nu, šeit ir diezgan grūti, nu droši vien tā, precīzi nodalīt, un tad mūziķi būs apvainojušies vai gleznotāji apvainojušies un visi, bet nu, mums tomēr to instrumentu ir, nu, ir vairākas tās iespējas nu, tā kā piesaistīt to finansējumu, nekā tas bija kādreiz agrāk. Tā ir ļoti daudz cēlušu roku. Uldi, jā, jūs cēlāt jā. Pirmais no trijiem roku. Inga, maz drusciņi jāuzgaida. Uldi, bet es to gribēju arī tieši par, no Ingas teiktā izrietēja par šo, mēs runājām par šo jaunu saturu. Un jūs vasarā rosinājāt ceks mājā veidot arhitektūras dizainā un sajūšu modernās mākslas muzeju. Bet, jā, centru, bet jūs prāt, kāpēc tas nav guvis atsaucību šis priekšlikums? Kā? Es domāju, ka viņš ir guvis ļoti labu atsaucību, nu, tādā sabiedrībā. Tas, ka ministra kungs līdz šim nav uzskatījis pa vajadzīgu mums atbildēt, tā ir cita lieta, bet mūsuprāt, tas bija mūsu mēģinājums parādīt arī ministrijas ierēģiem, ka šai te ēkai Elizabetes ielā 2 var piešķirt izcilu publisku funkciju un elementāri mainot labiekārtojumu, kas savā laikā bija būvēts priekš centrāla komitejas vajadzībām, lai tur neviens netiktu tai mājai klāt, elementāri viņu izmainot, uztaisot izcilu priekšlaukumu un savienojot ar visiem parka celiņiem un no visiem trīs zariem cilvēkus dabūjot iekšā ātrijā, mēs varētu iegūt publisku, izcilu publisku ārtelpu, kas būtu modernismu simbola ēkā un šīs trīs kultūras ministrijā pakļautībā esošās nozares māksla, dizains un arhitektūra, viņas varētu izvietot šīs ēkas trīs zaros, un kā jūs zināt, pēc plāna viņa tie trīs zara tādu vidiņu, kur ir kāpnes vidū, tā būs tāds centrbeidzes spēks, un kad tas varētu būt tāds centrs, kur beidzot arhitektūra interesētos par dizainu, māksla par arhitektūru, bet tur ir vajadzīga gribēšana, tur ir tā kā
Tā kā dubultstacijas gadījumā ir nu, kaut kāda gribēšana iespējas un iespējams kaut kādu apstākļu sakritību un profesionāli, kas to var pavilkt. Nu, šeit tā ir tikai ideja, kā parādīt arī ēkas īpašniekam valstī, kultūras ministrijai tajā skaitā, ka publiska funkcija šeit izcili ir iespējama, ka tas nav jāuzskata kā birojumā, jo arī Vilciņš, Artaļs Vilciņš savā laikā to būvējot pēc atstāstiem ir ticējis, ka šī māja arī pēc padomu laikiem tiks izmantota tālāk un publiskai funkcijai. Ja drīkstu vēl vienu teikumu par to Asarkunga iesākto stāstu par īpašnieku attieksmi pret tiem pieminekļiem. Šis ir tas izcilais gadījums, kad kultūra vēsturiski vērtīga ēka ir valsts īpašums. Valsts ir šīs te ēkas īpašnieks, un valsts kopā ar Nacionālo kultūras mantojumu pārvaldi vienreiz varētu rādīt visai sabiedrībai, visiem potenciāliem investoriem, ka valsts ir gatava nevis tikai citiem teikt, ka viņiem ir piemineklis un kaut kas ar to ir jādara vai nedrīkst darīt, bet savā īpašumā esošu izcilu savu laika arhitektūras piemineklu, pie tam autentiski ļoti labi saglabātu, paldies valsts nekustamiem īpašumiem, kas tur nav izvērsis nekādu komercdarbību pa visiem šiem daudziem gadiem. Valsts varētu ņemt šo savā īpašumā, viņu atjaunot, publisku funkciju pievienot, un tas būtu tāds normāls piemērs visiem nākamajiem investoriem. Tagad es nezinu, kas notiek ar šo te, jo šis jau tagad, šis precedents tiek izmantots jau kaut kādās jau sarunās par tiesvedībām un tamlīdzīgi. Jo man liekas ar šo gan valsts, gan kultūras ministri, gan Nacionāla kultūras mantojuma pārvalde savu iešau kājā, vienkārši radot pilnīgi apgrieztu piemēru visiem potenciāliem investoriem. Tā. Kronberg, mums lūdzu dāmai dosim, jo viņai bija piebildi. Es tīstu pavisam, man ārkārtīgi liekas simpātisks šis projekts, ko piedāvā Lūdzu ar saviem dombiedriem, un man liekas, ka nu, atrisinātos uzreiz vairākas lietas, kaut vai šī pati padomju laika mākslas ekspozīcija, kura varētu būt Rīgas centrā un nevis tikai tagad Valsts mākslas muzejā, Nacionālās mākslas muzejā, ja tur šajās mazajās telpās. Un vēl es gribētu dinamika, kādā, runāt par to, ka dinamika, kādā pieņemam lēmumus un galīgums. Manuprāt, kaut kas varbūt ir nepareizi tajā, kā mēs lūkojamies uz šo jauno funkciju piešķiršanu, jo nekas jau netiek pateikts, ka tagad mūžīgi un tikai un vienīgi tādā veidā mēs šo māju varam izmantot, bet mēs to varam izmantot varbūt uz nākošiem 20 gadiem. Un tad atkal lemt par tālāko, respektīvi kaut kādā veidā, manuprāt, šo domāšanas modeli mainīt attieksmē. Ir jābūt attieksmē nopietnai, bet dinamiskai. Paldies. Kronberg kungs, jums arī bija komentārs. Es domāju, ka šī ir viena no labām idejām, ka to ēku varētu piemērot citai funkcijai, un piemēram tādai, kā Uldis pieminēja, un publiskai funkcijai tas varētu būt iespējams, un tā būtu laba lieta. Man tikai liekas, ka viņu nevajadzētu, kā teikt, kropļot tādā veidā, ka nu, kaut ko tur piebūvēt, apbūvēt, tur ar kaut kādām tur... Ja mēs runājam par kaut kādiem tādiem pieminekļiem, jeb aizsargājamiem būvobjektiem, ko mēs gribam nodot, ja paņemt līdz nākamajām paaudzēm, tad mums pēc iespējas laikam ir jātiecās uz to mērķi, ka mēs viņus tā kā neizmainam pēc iespējas. Mēs viņus maz izmainam, jeb cik iespējams maz izmainam, jeb saglabājam tās vērtības, kas viņu definē, nu, piemēram, nu, kaut kādu būvapjomu, jā, jeb kaut kādas proporcijas lielās, ka mēs tās nemainam, mēs viņus, kā saka, nekropļojam. Un tad viņš kļūst par tādu objektu, kurš tad nākamām paaudzēm kaut ko tad stāstīs. Ja mēs sāksim viņu ļoti pārveidot, nu, tad nu, tur nekas tāds īsti nesanāks. Un otrkārt, tikko viņš tiks ierakstīts, Asarkungs man, teiksim, neļaus samelot, tikko viņš tiks ierakstīts listē kā piemineklis, tā viņa tā pārveidošana, ja, teiksim, nu, tāda izmainīšana nākošajām vajadzībām kļūst ļoti apgrūtināta. Tā kā viņš jau kļūst par iekonservētu, zināmā veidā nevis iekonservētu, bet zināmā veidā tādu nu, definētu lielumu, kur izmaiņas ir visai maz iespējams. Tad optimālais risinājums būtu vispirms vienoties, nu, piemēram, atbalstīt šo iniciatīvu par nu, piemēram, dizaina jā. Mākslas arhitektūras centru, un tad...
Nu, piemēram, jā, tas varētu būt variants. Juridiskais risinājums. Jo man šķiet, ka nu, vēl gribu pieminēt vienu lietu, ka šīs te diskusijas un šī te runāšana par šīm lietām norāda uz vienu ļoti labu lietu, ka mēs savā attīstībā esam nu, nonākuši pie tāda līmeņa, pie tāda sliekšņa, kad mēs spējam par šīm lietām nu, labākā kvalitātē sarunāties. Un mūsu zināšanas ir palikušas daudz labākas nekā tās bija, piemēram, kaut kādo 90. Gadu sākumā, ka tā doktrīna par saglabājamām vēsturiskām lietām un jaunā, nu, teiksim, savienošana, viņa bija tāda, nu, ārkārtīgi neskaidra, bija tādi ārkārtīgi radikāli viedokļi, kad vai nu tikai saglabāsim, vai nu tikai nesaglabāsim. Tagad mēs spējam sarunāties. Mēs zinām, ka vecais ir iepriekšējais ir jānovērtē un jāsaprot, ko mēs no tā paņemam līdzi nu, un cik mēs varam pielikt jauno klāt. Ja? Nu, atmodas laiks un 90. Gadu sākums man asociējas vairāk ar šo padomju laikos noklusēto zaudētā kultūras mantojuma atkal atgūšanu. Bet, piemēram, kultūras ministra uzstādījums nojaukt centrālu komiteju sēku kā komunistiskā režīma simbolu, kas par mēs pavisam nesen, gan, nu, patiesībā nu, jau gandrīz pirms gadsimta piedzīvojām Ulmaņa laikus, kuros mēs to neatceramies, bet fakts ir tāds, ka Ulmaņa režīma uzstādījumam arī bija vēlme nojaukt visu vācisko vecrīgu vietā būvēt autoritārā režīma vajadzībām lielās grandiozās celtnes un vispār būtiski bija Rīgas pārveidojuma plāni. Kas par vēsturi atkārtojas, vai tas ir tikai tāds viens simptomāts gadījums, šis kultūras ministra pēkšņais lēmums pavasarī nojaukt centrālu komiteju sāku? Nu, es nezinu, es nemāku vērtēt, cik kāds bija kultūras ministra motivācija ja, šādam te lēmumam, bet, teiksim, ir kopumā ļoti grūti cīnīties pret šo negatīvo konotāciju, ja, ja mēs tā varam teikt, vēsturisko konotāciju, ko šādi sēks līdzi sev nes. Ja mēs paskatāmies kaut kur, es nezinu, Eiropa līdzi, pasīvauca, ja, Lūras vietā ierīkoja mākslas muzeja Versaļā, ir arī muzejs, ja, lai nekas lai nekādā veidā šī institūcijas nesaistītos ar vecajām politiskajām institūcijām. Latvijā atšķirībā no pasaules, ja, kur tiešām šīs te robežas tiekas, mēs esam tikuši kaut kā ļoti labi, ļoti labi galā šo te problēmu. Ja, ja mēs atceramies Saeimas nams, mums atrodas Vidzemes bruņniecības sakā, ir vārds šīs apspiestības simbols, ja, savukārt prezidentu mēs esam iemetinājuši Rīgas ordeņa, atvainojos, Livonijas ordeņa, vēlāk Baltijas ģenerālgubē, un nekādas problēmas līdz ar to mums nerodās, tā kā šeit varētu dažā skatīties. Man gan rodas, klausoties šo te diskusiju visumā ļoti interesanto, ja man rodās tāds, tādas pārdomas, ja mēs to mēģinām teikt kā kaut kādu vienu lielu veselumu, ja, kas pēc būtības tā nav. Un ja es paskatos, ja teiksim, lielākā daļa Ja kā šī te objektu, ja, pret to, kur mums vēršā šīs te negatīvās emocijas, nav nebūt pret šo šīm te Staļina neampīra celtnēm, ja, kas pēc savas būtības ir kļūtiski būvētajām ēkām, ja, bet tieši pret šīm te vēlīnā padomu laika, ja, teiksim, šīm te konstruktīvisma, funkcionālisma ēka, un ir jautājums, kas arī prasītu kaut kādas atbildes. Es, protams, varētu minēt dažus, studijā jums ir daudz gudrāk.
Starp citu, ja modernisms taču un tā paveids brutālisms, kur, kas mums asociējas ar padomju laiku, arhitektūru, šis virziens un stils, tie bija pazīstami un sākās jau patiesībā citās valstīs Eiropā. Brutālisms virziens Lielbritānijā izplatījās visā pasaulē. Kā mēs skatītos uz padomju šī perioda, padomju laika ēkām, ja mums... Šis ēks jau visticamāk droši vien būtu šajā stilā būvēts Latvijā, jebkurā gadījumā. Tu mums tagad traucē tikai kaut kāda tā, tas piekabinātais vārdiņš padomju periods. Vai tā nav? Uldi? Nu, tas viena ir tā duāla attieksme pret šo te, to politisko atmiņu dēļ, nu, kad to liela daļa sabiedrības to nevar aizmirst un to tai arhitektūrai liek būt atbildīgai par to politisko sistēmu, kas bija, nu, tā laika pasūtītājs. Un par to tā laika pasūtītāju un to kvalitāti vēl es gribētu piebilst, ka, diemžēl, tas pēckara modernisms Latvijā ietilpst tajā laika posmā, kad vienīgais pasūtītājs, kas varēja daudz maz kvalitatīvas būvniecības tehnoloģijas un materiālus nodrošināt, bija tā valdošā komunistiskā partija. Un tāpēc arī šī, piemēram, ēka, tā Elzabetes ielā 2, mums ir, nu, viņi ir ļoti labi būvēta, viņi ir četrkārtīgi pārbaudīti un viņi ir uzcelti tik labi, cik tajā brīdī varēja. Un tāpēc šo te nevar nekādā veidā, kā ir no ministrijas puses ir izskanējis salīdzināt ar, nu, ja gribas modernismu jābrauc uz purciem. Tā ir drusku tā spēlēšanās vārdiem, jo šis ir publisks objekts, ļoti kvalitatīvi būvēts, autentiski saglabājies, ļoti labi materiāli, pēc kuriem pēc atstāstiem vilciņš pats brauc uz Urāliem un uzbakīja pakaļ un piemeklējas. Nu, restīvi pasūtītājs to varēja atļauties un bija mums tik spēcīgi arhitekti tajā brīdī, kas varēja caur to pasūtītāju un caur to visu to priekškaru dabūt cauri šo modernisma to sajūtu, kas tobrīd valdīja pasaulē. Un tur mēs tālāk varam pa kopijām runāt. Bet starp citu jautājumus, piemēram, par to pašu purcēmu pieminējāt. Vai nav tā, ka... Argumentos, jā, mēs cīnā, ministrs vēlas izskaut šo komunistu rēgu piemineklī centrāla komiteja sēku, tajā pašā laikā aicinājumus nojaukt purcēmu vai pļauniekus, nu tāds droši vien neviens neuzdrošinās, ja tas no reāli, jo vietā nekādu miljardu tuvākos cimgažu laikā laikam nepietiktu. Tad vai tas ir tad nojaukt kaut ko, lai būvētu vietā jauna, tas ir... kaut kāds politiskais tikai savu kapitāla krāšanu vai baibu? Jā, es gribētu bišķi pakomentēt par nojaukšanu un par būvniecības kvalitāti. Es pēdējā laikā īpaši daudz pētu tieši Jūrmalas padomu, tātad modernās kustības mantojumu lielā mēroga kurorta objektus. Un tur man tiešām pārsteidz tātad divas lietas. Un tieši arī es nonācu pie secinājuma, ka Nu, fantastiski arī būvniecības kvalitāte un tās tehnoloģijas, kas tika izmantotas 70. Gados, lielpilnēļu konstrukcijas, tās ir īstenībā pat vērtība. Bet runājot par būvniecības kvalitāti, es neesmu redzējis nevienu kritēriju arī pieminekļu sarakstā esošajām ēkām un arī ēkām, kas tiek vērtētas, kur būvniecības, tieši būvniecības kvalitāte būtu kritērijas būt vai nebūt valsts aizsardzībā. Un izmantojot šo pašu Jūrmalas piemēru, gribētu pateikt, ka tātad Jūrmalā ir apmēram 400 arī koka arhitektūras kultūrvēsturiski vērtīgu objektu, daudz no tiem ir pieminekļi, un tad tā būvniecības kvalitāte toreiz pirms 100 gadiem arī nebija diez ko laba. Tur īstenībā gan bija kaut kādi koku gali, detaļas un pilnīgi tur tā māja, nu no atkritumiem faktiski tika uzbūvēta, bet tas nekurā mirklī nebija kritērijs, kad redz, tas nav vērtīgs un tā. Tika vērtēta tiešām arhitektūras kvalitāte. Un par to nojaukšanu, to pašu Jūrmalas piemēru ņemot, ir šī te jūras pērle Bulduros. Un es īstenībā nesen savilku paralēles ar arī E2 variantu gadījumu. Jā. Tātad viena lieta ir nojaukt.
Otra lieta ir, kādas vērtības mēs liekam pretī. Un trešā lieta ir, pat ja tu nojauc, tu īstenībā nezini, kad tu uzbūvēsi kaut ko jaunu pretī. Bet jūras spēles gadījumā, protams, tas bija tas laiks 2001. Gads, kad padomju mantojums netika pienācīgi izvērtēts, un tad tā ēka mierīgi vienkārši ar ārkārtīgi primitīvu projektiņu tika nojaukta. Bet paradoksālā kārtā, joprojām vēl viss, kas saistās ar Jūrmalas arhitektūru, gan bukletos, gan aprakstos, gan tā visticamāk, var teikt, 100% jūras pērle būs iekšā, un viņi ir nojaukti, un mūsu Dokomomo grupā mēs tagad īstenībā taisām arī savus tos iekšējos Dokomomo grupas sarakstus padomju modernismus. Jā, jūras pērle tur visu laiku ir, bet viņi ir nojaukti. Līdz ar to pirms nav rūpīgas izvērtēšanas un tiešām ar salīdzinošu analīzi veikt šī padomu periodu mantojuma izvērtēšana, tur vispār nav runas par kaut kādu nojaukšanu. Nedrīkst tādu būt. Bet, protams. Kronberga kungs? Nu, skaidrs, ka tas ir ārkārtīgs zaudējums, bet mums ir arī jāapzinās, kas tas bija pa laiku. Ja? Mēs jau atceramies, tā bija tāda... Nu, kā saka, viens zināms nelikumību un korupcijas laikmeta, teiksim, tāda parādība, ja, kad ar dažādiem paņēmieniem cilvēki mēģināja visādīgi izdarīties, sasniegt savus mērķus, ne, kur nevienmēr bija ļoti, ļoti gaiši un orientēti uz kaut kādu, nu, ne uz sabiedrības labumu, bet orientēti uz kaut kādiem pilnīgi citādiem virzieniem, ja. Nu, mēs jau to laiku atceramies, tas bija drausmīgs laiks, un tajā laikā pazaudējām daudzus objektus, to pašu sēnītu, vai ne, varētu teikt, tas ir līdzīgs, droši vien kaut kāds rezultāts. Tajā laikā tika pārbūvēt nenormāli daudz jumti Rīgas pilsētā, piemēram, un sakropļot jumta ainava, bez kaut kādām tādām nu, jēdzīgām pamatotām lietām. Tātad, nu, tas ir viens tāds laiks, mēs to sabiedrības attīstību ejam cauri tam visam attīstības periodam. Nu, mēs tagad, man liekas, esam daudz labākā situācijā. Mums ir daudz, daudz lielāka izpratne par vērtībām. Mēs spējam sarunāties, mēs spējam vērtēt. Mums ir labāka izglītība, teiksim, jā, vispār. Mums ir labāka izglītība. Cilvēki sāk vērtēt, nu, piemēram, to pašu modernismu arhitektūru. Viņi sāk viņu vērtēt, tāpēc, ka viņiem ir labāka izglītība. Viņi ir sapratuši lietas labāk, nekā viņi saprata 90. Gados. Un tas tā ir. Tāpatās kā pilsēta attīstās, tāpatās mūsu domas attīstās, tāpatās mūsu nu, arhitektūra, visi tādā kustībā. Un tā ir skaitā arī tā modernisma arhitektūra. Viņi jau ir tādā kustībā. Tā kā Kristaps teica, ja? Kristaps viņš ir, ja? Kaspars. Kaspars teica, ne, no filozofa viedokļa, ka viņas jau... Un, Inga arī teica, ka viņas jau nav sastingušas, tas process jau nav sastindis. Ir virkne no tām ēkām, kuras mums būs jāpārveido, jo viņas nav pieminekļi. Ir virkne no pieminekļiem, kuras mēs nedrīkstam aizskart, un kur mums ir jāatjauno un jāpaņem līdzi un jānodod nākamām paaudzēm. Nu, tā jau tā dzīve ir, man šķiet. Un tāda pilnīgi skaidra, un pateikt, šitas ir labi, šitas slikti, tā mēs, man liekas, nemaz nevaram, jo tā izvērtēšana kā tāds jēdziens, viņa ir ārkārtīgi svarīga. Un līdz ar mūsu izpratni tā izvērtēšana paliek kvalitatīvāk ar vienu. Un tas ir tā labā ziņa, man liekas. Jā, bet līdz ar to nav jājauc nost, pirms nav šīs te kompleksās un visaptverošās izvērtēšanas. Pilnīgi skaidrs, ka nav jājauc. Jā, bet nu... Andri, paturpināt, ka tā sabiedrības izpratne, nu, viņi ir nākusi klāt un viņi ir papildinājusies un tas tikai norāda to, ka sabiedrība jau šajā brīdī arī nav gatava tādām pašām scenārijām kā ar jūras pērli vai nekad, teiksim, kaut kāds lēmums par to pašu Elizabetes ielu 2 tiek pieņemts neizdiskutējot ne ar profesionāļiem, ne ar sabiedrību, viņš tiek pieņemts kā... Ja pirms tam figurēja 9 potenciālas koncertzāles vietas, tad šī vieta nefigurēja nevienā iepriekšējā izpētē. Viņa tika pieņemta, nosīta varas gaiteņos, izbīdīta caur ministru kabinetu, un šobrīd mums ir tas lēmums. Tur tā lielā problēma rodās, kad kādreiz tas bija iespējams, kad ierēģiņi varēja to izbīdīt caur tādā vienā virzienā. Šobrīd nu, ir jāsastopās ar sabiedrības pretestību, jo šis te gadījums, manuprāt, ir nu, tas pats Mars Parks, tikai daudz ciniskāks.
Astara kungs. Es gribēju paturpināt to, ko Kronberga kungs teica, un jautājumā par tām arī vērtībām un šo saglabāšanu. Mums, protams, nu, mēs no kultūras mantojuma saglabāšanas viedokļa vienmēr esam uzsvēruši to, ka mums ir jāmēģina pēc iespējas vairāk saglabāt tas, kas ir autentisks. Diemžēl mūs arī praksi liecina par to, ja runā par kādām kultūrvēsturiskām vērtībām, kādai ēkai. Mēs esam noteikuši, ka viņa, piemēram, vērtīga. Pēc tam mums ierodās arhitekti, ja, un saka, nu, ziniet, man te tomēr, nu, tā kā lūdzu, nu, varbūt jūs varētu precīzāk tā kā definēt, jo mums tur tomēr šķiet, nu, to vajadzētu pārveidot, un to vajadzētu pārveidot, un tad, nu, beigās, nu, no tās kultūrvēsturisku vērtīgās ēkas, nu, īsti kaut kas nepaliek vairs. Tas, ko mēs esam sākotnēji ar to domājuši, un savukārt savā laikā par Jūrmalu runājot, mums jau bija, nu, tas bija arī cits pēc neatkarības uzrāviens, ka mums bija funkcijas, mēģinam iekļaut pieminekļu sarakstā pēc iespējas vairāk toreiz, ja, lai kaut nu, daļa tā tad saglabātos, jo mēs visi labi saprotam, ka to, kad visu saglabās, tā nekad nebūs. Un loģiski, kad Jūrmalas koka ēks toreiz arī mēģināja maksimāli gan izvērtējot, bet tomēr ieskļaut pēc iespējas vairāk, zinot, ka jā, nu, viņa lielākā daļa bija būvēts kā vasarnīcas. Un, protams, ka tur ir bija tehnisks problēmas un jautājums, ja cilvēki grib viņās uzturēties visu sezonu, nu, tur daudz kas. Bet koka ēkai es tādā gadījumā nu, teiktu, kad ir varbūt vieglāk nu, kaut ko izdarīt, ja nomainot, teiksim, tur pamatus, kas parasti ir, un tam līdzīgas lietas, nu, viņas arī ar galu galā mēs pietiekam daudz zinām, kā veidojās tas pats etnogrāfiskais brīvdabas muzejs, kur ir nu, tāda ēku kolekcija. Ja? Nu, tās ir pārvietotas mūrēkas, protams, droši vien var, bet nu, tas vairs nav. Bet tarp citu, tās metādas un paņēmieni, kā tiek Jūrmalā, piemēram, pārbūvēt koka arhitektūra, arī ir diskusijas vērts. Protams, un šeit... Tieši ar šīm būvniecības kvalitāti un metādēm, kas jā, tiek pieļauts. Un atkarīgs ļoti ir no īpašnieka izpratnes, ja, par jā. Katru konkrēto objektu un viņa, nu, tā tad piegājina. Šeit es negribu nevien, nu, tā teikt, mest kādu akmeni nekustamo īpašumu dārziņā, bet, nu, mēs zinām, kad, nu, šai organizācijai, jā, tika vienu brīdi uzticēts, nu, ļoti liels skaits apsaimniekot veselu daudzus desmitus objektus un no atsevišķos gadījumos, diemžēl, tas ir pierādījies, ka varbūt tas nebija tas pareizākais ceļš, kad noņēma tur ministrijām, atdeva tikai vieniem un saproti, nu, pieņemsim, nekustamiem īpašumiem ir jāiegūda un jāapsaimnieku arī tāpat Rīgas pils, ja, vai kaut kādi citi objekti. Ja, tā kā šeit ir tas moments, kad, diemžēl, mums arī, ko mēs esam arī runājuši Rīgas vēsturiskā centra padomē par to, kad kaut kā ir jādabū arī tie iedzīvotāji atpakaļ, ka mums daudzas arī vēsturiskās ēkas, nu, mēs zinām, tur apakšā labākā gadījumā ir kaut kāds spēļnams, ja, un daudz, kas ir tukši. Jā. Starp citu, modernisms kā vērtību atzīmst arī citur Eiropā un pasaulē tagad pēdējos gados, un arī tiek diskusijas notiek un tiek meklēti risinājumi, kā to iedzīvināt un kādas jaunas funkcijas piešķirt, kaut vai šī Elbas filharmonijas ēka, kas ir uzbūvēta modernā ēka, koncertzāle uz ostas, ēkas, kas ir padomju, nu, respektīvi 60. Gados būvētas ostas noliktavas, uz izmantojot šo modernisma ēkas paraugu, lai iedotu jaunu dzīvi, nezinu, utopiski uz centrālu komiteju sākas būvēt stiklotu Elbas koncertzāles paraugu līdzīgu koncertzāli, ja nekādi no koncertzāles idejas nevar atteikties, un tieši tajā vietā. Rikst?
Es tevi par to apjomu, tas ir nākamais kopšanas apjoms, kopšanas akmens. Es tevi jau tagad eksperti, kas vērtē šo ēku, kas eksperti no Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes, kas šo ēkas līmeni šobrīd no kultūra vēsturiski vērtīgas ēkas ar kolektīvu lēmumu ir pazeminājuši līdz kultūra vēsturiski mazvērtīgai ēkai, kas ļauj viņu nojaukt. Principā saka, ka šis apjoms ir pa lielu, šis esošais apjoms ir pa lielu, tie 16,5 tūkstoši kvadrātmetri. Tajā brīdī vienalga, ko mēs darām, vai mēs šo ēku nojaucam un liekam vietā koncertu zāli, daļēji nojaucam vai integrējam, tas apjoms paliks vismaz, mums koncertu zālē vajadzīgi 15 000 kvadrātmetri kā minimums. Nu, restīvi, viņš nekādā veidā nepaliks mazāks, viņš paliks tikai lielāks, vienalga, ko mēs darīsim. Man ir tā optimistiskā cerība, ka šis te studentu pasākums, kas notiek trijās Baltijas valstu universitātēs ar profesoriem kopā, kur viņi izvērtēs visu šādas trīs variantus, ko kultūras ministrija tā kā prasa, tas es ceru, ka tas slēdziens būs tāds konkrēts un visiem skaidrs, kāpēc mēs to nevaram vienkārši tur izdarīt. Vai ir iespējams vēsturniekiem, mākslas un klasiskajiem vēsturniekam Ingai un Kasparam jautājumus, vai padomu laiku modernisms varētu būt kādreiz jaunais Rīgas jūgens? Nu, tīri estētiski, es domāju, ka tas noteikti tieši pašlaik notiek, jo teiksim tā, tas ir saistīts ar tādu, mazliet tādu virtuālāku kustību visā pasaulē, jo 20. Gadsimta vidus pašlaik ir tā estētika, kas tiešām ir ļoti populāra un kas cilvēks ļoti interesē un aizkustina. Un var tikai minēt, kādi ir šie sociāli-psiholoģiskie iemesli. Bet es pieļauju, ka viens no tiem ir ārkārtīga ambiciozitāte, kas piemīt šim te modernismam, ja, 50. 70. Gadu, un varbūt, jā, kaut kādas tādas noskaņas, progresa un cerība noskaņas, kas piemīt tam laikmetam. Bet es ātri gribēju izmantot izdevību un ātri iebilst par to, ko tu jautāji, Gunta, par to, kāpēc ir tāda tik negatīva attieksme, ja, teiksim, pret šiem brutālismu celtnēm. Manuprāt, varbūt arhitekti man nepiekrīt, bet vērojot situāciju, man šķiet, ka šīs brutālismu celtnes sevišķi 70. Gados ielauzās ar ārkārtīgu, tiešām brutālu spēku. Nu, piemēram, konkrēti Jūrmalā šī dubulta stācija, ko šobrīd mēs uzskatām par skaistu, tā tomēr ir celta ļoti asiņainā veidā, nojaucot, iznīcinot veselu burvīgu koka 19. Gadsimta kvartālu dubultos, burvīgo dubultu kūrmājus, skatuvi, ja, koncertu zālīti vasaras, kam bija liela vērtība. Un varbūt tāpēc šī attieksme ir saglabājusies tik negatīva. Un vēl es gribēju pajautāt speciālistiem, vai ir jēga domāt par šī modernismu mantojuma rekonstrukciju? Piemēram, vai mēs varam uzbūvēt jūras pērli, atveidot to, vai tas ir vietā jautājums? Nu, es gribētu atbildēt, jā, par šo es tagad pāris pēdējās nedēļas apceru šo jautājumu. Varbūt ir vērts tiešām vērsties pie īpašniekiem un piedāvāt. Es domāju, no tehniskā viedokļa tas ir pilnīgi iespējams. Tātad ir iespējams uzbūvēt kopiju. Un mums ir pietiekoši daudz vēsturisku liecību, gan fotografijas, gan inventarizācijas lietas. Tehniski to var izdarīt. Man būtu interesanti arī šajā jautājumā varbūt uzzināt sabiedrības viedokli. Varbūt mēs esam nobrieduši līdz tam, lai sāktu tiešām rekonstruēt, uzbūvēt no jauna arī padomu laika mantojumu. Lielākā aizķeršanās ir šie te būvniecības tehnoloģijas, par ko arī Uldis jau arī ieminējās, tātad šie te padomu laika materiāli, tātad mūsu arī, cik saprotu, restaurātori un būvnieki īsti nemāk vairs strādāt ar šiem materiāliem un šos materiālus atjaunot tik autentiskā kvalitātē. Mēs esam ļoti labi iemācījušies atjaunot
teiksim, vēsturisko piļu mūrus un koka arhitektūras detaļas, bet padomu laika būvmateriālus un dermantīnus mēs īsti vēl nemākam kopēt un restaurēt. Man jautājums Kasparam, arhitektūra arī ir informācija. Tas ir jautājums gan Centrāla komiteja sēku sakarā, gan vispār kopumā attiecinot uz padomju laika arhitektūras mantojumu. Un ceks māja jo īpaši, jo, piemēram, mēs esam konstatējuši, atzinuši, izvērtējuši, ka Čeka bija ļoti slikts represīvs orgāns, bet mēs kaut kā neesam līdz galam nosodījuši komunistiskās partijas centrālā komiteja, kas patiesībā vadīja šo represīvo struktūru un kam pat atskaitījās un kas deva atsevišķās lielākajās lietās pat rīkojums. Un ja tagad, piemēram, ir diskusija par to, vai nojaukt Cekas māju vai nenojaukt Cekas māju, tad vai nojaukšana kaut kādā veidā, ko tā darīs ar atmeņu? Mēs runājam par savu vēsturisko traumu, par tās dziedēšanu, nedziedēšanu. Ko šī mantojuma nesaglabāšana darīs ar mūsu vēsturisko apziņu, ja tā notiks? Nu, principā, ja man... Es jau te iepriekš šajā replikā it kā teicu, ka mēs pat jau šīm vēsturiski traumatizētajām celtnēm un viņas adaptēt jaunajām vajadzībām. Ja mēs tam esam ļoti labs piemērs. Es domāju, ka tas Dekas un komunistiskās partijas, ja teiksim, noziegumu un to izvērtēšanu, tas joprojām ir ļoti būtisks jautājums. Sabiedrībā, ja, taču es varbūt par šo te Cekas ēku kaut kādā veidā, ja, vairāk vai mazāk ir pagājuši tomēr šie te 30 gadi un nav bijis šī te diskursa, ja, saistībā ar Cekas ēku un man pašam brīžiem ir bijis pārteikšanās, ja, teiksim, ka es viņu saucu par Cekas ēku, ja, un man neviens nesaprot. Par ko es runāju, tas ir tirdzniecības centrs, ja? Tas ir jau būtībā šī te pārbrendizācija, šai tā ēkā jau ir notikusi, tas vilciena aizbrauc, tā ēkā ielikt jau vēlreiz šo te komunistiskās partijas, ja? šo te narratīvu, ja? Tas ir tāpat, kā jau aizbraukušā vilcienā. Tā tad neaktuāli un bezmērķīgi? Es domāju, ka nē. Mums ir ļoti savdabīga skatītāju reakcija. Jautājumu nav bijis. Ir bijuši profesionāļu komentāri Facebook kontā, ko jūs varēsiet pēc tam arī paši izlasīt. Bet es jums nobeigumā gribēju, mums vēl ir 10 minūtes. Es gribēju katram no jums pajautāt, lai jūs nosaucat... padomju perioda sev, jūsuprāt, katram mīļāko, skaistāko, vērtīgāko ēku, kādu jums tā ir. Tā varbūt arī jūsu projektētā ēku. Kronberg kungs. Nu, es domāju, ka tādi labi piemēri palikuši atmiņā ir tāpat jūras pērle. Un tad ir, es vēl pieminētu, varbūt, protams, Dēls teātris pieminētu, kā izcilu tā laika piemēru. Es pieminētu arī savu meistara darbus, piemēram, Pārdaugavā tā izpildu komiteja, jeb kā viņi tagad sauc tā domas ēka rajona, izpildu direkcijas ēka, es domāju, ir ļoti spilgts tā laika, piemērs, es pieminētu arī Oldjarta Kraukļa un komandas būvēto Vidzemes priekšpilsētas ķieģeļu izpildu direkcijas ēku, kas ir visai skaidra savā kompozīcijā. Es domāju, ka mēs žēl, ka esam pazaudējuši tā saucamo sporta pili, kas bija arī tā laika tāds īpašs, varbūt tās objekts, varbūt mazliet tāds tipveida, bet tomēr ar savu tādu ļoti spēcīgu raksturu un tādu īpatnību. Un droši vien vēl šis tas varētu būt.
pieminēts. Es domāju, ka viens ļoti, ļoti interesants un maziņš objektiņš, kurš ir iekļūst pieminekļu sarakstā, ir mana meistara Modra Ģelža taisītā vasarnīca. Kā pirmā modernisma celtne Latvijā. Jā, kā viena no ļoti īpašām un savām rokām būvēta ēka. Neliela ēciņa, bet ļoti specifiska un interesanta. Tā kā ir mums labu piemēru, es domāju, ko mēs varētu paņemt līdzi un nodot nākamām paaudzēm. Astara kungs, jūsu favorīti? Nu, īstenībā Andris jau praktiski no tiem, ko viņš nosauca, vismaz četri objekti jau ir iekļauti tātad valsts aizsargājamo pieminekļu sarakstā. Es, protams, arī primāri minētu Dailes teātri un nepavelti. Teiksim, arī pats savā laikā Modris Ģelzis ir izteicies, ka viņam gandrīz vai no paša objektiem vislabāk patīk arī šī nelielā vasarnīca. Tad es savukārt varētu teikt to, ka mans tēvs, kā arhitekts, arī ir teicis, ka viņam patīk labāk tas, ko viņš gandrīz ir ar savām rokām būvējis, tā tad kaut kas neliels, un ja pa kaut ko lielu runājam, tad savukārt tas ir Salaspils memoriāls. Tā jā. Kā... Tas ir īpašs, jā. Tas ir īpašs Baiba. Savas puses gribu pateikt, ka es esmu absolūtā sajūsmā par padomu periodā būvētu arhitektūru Jūrmalā. It sevišķi, ka lielmēroga šo te kurortu objektu kā tādu kolekciju, visu tās tātad sanatorijas, tādu pansionātu, viesnīcas, kā, jo tad, kad to visu saliek kopā, manī pētījums jau būs zinātniskā publikācija drīz, tad, kad to visu saliek kopā, tas īstenībā izskatās grandiozi. Un, ja gribētu izmantot iespēju un atgādināt, ka mēs esam zaudējuši arī vēl vienu fantastisku padomu laiku objektu Jūrmalā, un tas ir atrakciju pils Daile. Man nebija tā veiksme viņu redzēt dzīvē, bet tas, ko es esmu redzējusi bildēs, tas, kā es esmu arī plānojumu izpētījusi, kā viņš tika saplānots un izdarīts, un tas ir kaut kas fantastisks, un arī to mēs esam zaudējuši. Un kopumā Jūrmala, mēs paskatāmies kopumā padomu periodā, bija ļoti intensīva būvniecība un ārkārtīgi labi augstas kvalitātes objekti. Uldi, top 3. Es izlaidīšu visus iepriekš nosauktos, visiem pievienojos. Es varētu turpināt ar Linārdas Kujas sēnīti, kas, manuprāt, ar visām savām ietekmēm no Nīmējera un visiem konstruktīviem risinājumiem ir izcels savu laiku paraugs, protams, dubultu staciju un, protams, arī, manuprāt, pēckara modernismu arhitektūras simbolu ēku Elizabetes ielā 2. Inga? Nu, es, protams, varu piekrist visam teiktajam, bet dažādībā noteikti pieminēšu to īpašo 80. Gadu periodu, nu, ko es atceros jau tādā pietiekoši apzinīgā vecumā, kad tika būvētas tādas dzeltenīgas ķieģeļu mājas ar tādiem tā kā riju jumtiem. To arhitekti visi zina noteikti šo 80. Gadu periodu, cik es saprotu, Ausmas Kuļiņa šajā stilistikā ir strādājusi. Kaut kur tur pie Jūrmalas apceļa ir tas rajoniņš. Un tāpat šī burvīgā ēka, kur var redzēt braucot pa savu tiltu, arhitekti pateiks noteikti autors. Var cikot, jā, un pie tā pieder arī atrakcija parks Daile, apmēram tādā stilistikā. Un man liekas, ka šis periods ir ārkārtīgi vērtīgs, jo tur notika īpaši mēģinājums sakausēt šo spalgo modernismu ar kaut kādām tādām romantiskām celtniecības tradīcijām, mūsu nacionālajām. Mm-hmm. Jā, nu, protams, Modra Ģelža dzimta ar koncertzāles, ap 60. Gadu. Jā, starpcīt. Kad... Vai jūs kā teorētiķi to tomēr nesaucat pa postmodernismu, to, ko jūs pieminējat ar tiem jumtiem? Noteikti, bet tieši šī interesantā tendence, ja jūs piekristu, ka tur varētu būt, vai ne šī sintēze, noteikti, jā. Kaspar, top 3?
Var nesaukt, var saukt arī tos, kas nav pieminekļu statusā. Lai, man ir ļoti grūti nosaukt vispār profesionāli, jo man ieslēdzās uzreiz atmiņa. Principā, ja man jāsauc no, teiksim, bet uzreiz tā ir ļoti liela liela subjektivitāte, kur es vienkārši, kas saistās ar manu atmiņu, kur uzatīku vai reku, ja, bet es sauktu, pirmkārt, tas ir tas ir Dailes teātris. Tas ir viens. Otrs, tas būtu uzstrās. Viņš labāk atmiņā ir dēļ Rosola vai dēļ šīs te oriģinālās konstrukcijas. Un trešais, ko mēs līdz burmējām, tomēr man ir pieminēšanas vērts arī zaudētā jūras pērle, kas savu laiku bija šīs te pilsētas simbols. Paldies, paldies visiem viesiem par līdzdalību. Paldies Kasparam Zēlim vēsturniekam, mākslas zinātniecei Ingai Šteimanei un dubultu mākslas stacijas vadītājai, arhitektam Uldim Lukševicam, arhitekta žurnālistē un organizācijas Dokomomo pārstāvēja Baibai Vērpei, Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes speciālistam un ekspertam Jānim Asarim un arhitektam Rīgas vēsturiskā centra saglabāšanas attīstības padomes priekšsādātājiem Andrim Kronbergam. Paldies jums skatītāji, ka skatījāties. Paldies par komentāriem, kas Facebook profilā, Simgram kultūras profilā ir pievienoti. Viesi tos izlasīs. Uz tikšanos nākamajā diskusijā.